Ministri parakstīja sadarbības līgumu. Tajā rakstīts gan par atbalstu Ukrainai, gan par savstarpējo atbalstu kara gadījumā. Vienošanās paredz veidot Baltijas aizsardzības līniju. Plānos plašāko ieskatu sniedza Igaunijas aizsardzības ministrs. Mūsu Baltijas valstīs nav strateģiskā dziļuma. Tas nozīmē, ka mēs nevaram atdot nevienu metru no savas teritorijas. Lai to garantētu, vienīgais variants ir būt gataviem jau no paša sākuma. Šajā aizsardzības līnijā būs jau noliktas pozīcijas. Ja būs nepieciešams, ja to ziņos mūsu brīdinājuma sistēmas, šajās pozīcijās tiks turēta arī munīcija. Latvijas un Lietuvas aizsardzības ministri izsakās plašāk, bez detaļām. Igaunijas pārstāvis saka konkrēti. Krievija saprot tikai spēku. Ja vēlamies dzīvot mierā, mums jāgatavojas karam. Tas prasīs 3 līdz 4 gadus, lai Krievija atjaunotu artilērijas šāviņus tādā daudzumā, kā pirms iebrukuma Ukrainā. Tas noved pie kalkulācijām. Jūs zināt, ka jūras un gaisa spēkos viņi nav zaudējuši daudz. Krievijai ir vilinoša ideja atjaunot savu impēriju, un daļa no šīs impērijas ir bijušas Baltijas valstis. Tas ir iemesls, kāpēc saprotam, ka apdraudējums ir, un mums jābūt gataviem. Tas nenozīmē, ka esam vāji. Krievijai jāparāda, ka esam stipri, un vienīgā ziņa, ko Krievija saprot, ir spēks. Vienošanās paredz arī sadarbību gaisa aizsardzībā. Ministri norāda, ka mūsu sistēmas ir līdzīgas un ir tikai loģiski, ka sadarbojamies. Tāpat arī runāts par Baltijas valstu pārvietošanās spējām Baltijas valstīs. Nesen aktualizēts arī jautājums par kājnieku mīnām un Otavas konvenciju, kura nosaka aizliegumu tās izmantot. Pašlaik tikai Latvijā par to ir diskusijas. Mēs esam finiša taisnē, lai pateiktu, kāda ir mūsu pozīcija. To paziņos pirmdien. Mazliet jāuzgaida. Mēs esam sākuši sarunas par konvenciju, kas skar kasešu munīciju, bet neesam sākuši runāt par Otavas konvenciju vai tās pamešanu. Pret kājnieku mīnas nav maģisks rīks, kas palīdz izvarīties no kara vai tam līdzīgi. Mums jāpatur prātā, ka mūsu valstīs nav tādas robežas kā Krievijai. Tas nozīmē, ka miera laikā mēs negribam nonākt situācijā, ka mums ir mīnas savos mežos. Cilvēkiem dodoties mežā, sēņu vietā viņi atrastu mīnas. Mūsu pozīcija jau ilgu laiku ir, ka mums ir daudz alternatīvu. Igaunijas aizsardzības ministrs arī argumentē, ka mūsdienās šīm mīnām ir daudz alternatīvu. Visu trīs valstu ministru uzsver, ka savstarpēji tiek domāts par daudz un dažādiem plāniem, kā aizsargāt sevi un kaimiņus, un lielākā plānu daļa netiek publiski stāstīta. Dāvids Frenfelds, Niklaus Rubenis, Latvijas televīzija.